Labvakar, skatītāji! Ir pirmdienas vakars un ēterā runā Latgale raidījums. Arī šajā vakarā turpināsim vēstīt par COVID-19 un vakcināciju pret šo vīrusu. Un šajā reizē raidījuma tēma ir senioru vakcinācija. Un studijā pie mums viesos ir ārste rezidente reumatoloģija no Rēzeknes slimnīcas Alīna Agule. Labvakar! Labvakar! Varbūt jums ir pēdējie statistikas dati pieejami par senioru vakcināciju, cik liela ir aptvere Latvijā un varbūt jo īpaši arī Latgalē, ja varam izcelt? Nu, protams, tie dati ir ļoti mainīgi. Pēdējie dati bija pirms 2-3 dienām. Un vakcināciju kopumā Latvijā ir uzsākuši 80% senioru sākot no 60 gadiem un uz augšu. Tas ir kopēja Latvijā, bet Latgalē tas procents ir mazāks un var pat teikt, ka vismazākais Latvijā, bet ļoti atšķirīgs dažādos novados, reģionos. Piemēram, Rēzeknē tas ir 75%, bet Rēzeknes novadā ir tikai 70%, kas uz doto brīdi pēc pēdējiem datiem ir viszemākais procents visā Latvijā. Kā jums varbūt šķiet, kāpēc Latgalē atpaliek no pārējās Latvijas? Daudzi cilvēki varbūt nedzīvo pilsētā, dzīvo laukos, viņiem ir mazāka saskare ar Covidu, viņi mazāk arī informācijas iegūst no televīzijas, no interneta un varbūt nezin tik ļoti daudz par Covidu, neuztver to situāciju tik nopietni, uzskata, ka viņus tas neskars, jo viņi nekur nedodas, dzīvo vieni paši un tāpēc arī baigi nepievērš uzmanību vakcināciju. Līdz ar to varbūt, kā ir jums idejas, kā varētu veicināt vēl lielāku, plašāku aptveri vakcinācijas, kas vēl būtu jādara vai medijiem vai pārējai sabiedrībai, lai mudinātu seniorus vakcinēties? Ja godīgi, es domāju, ka mediji dara diezgan un vajadzētu pievērsties tai problēmai ģimenes ārstus, sociālos darbiniekus un tieši tas personas, kas kontaktē ar cilvēkiem gados, kuri dzīvo vieni paši. Un tie cilvēki visbiežāk viņi kontaktējas vai ar ģimenes ārstu, ar medmāsu, ar kādu felšķeri, kas palīdz viņu aprūpē vai arī ar radiniekiem. Jā. Un es saprotu, ja tādi, ka telefona zvani pieņemsim vai ne, ģimenes ārsts zvani un informē tādā veidā, jūs domājat? Varētu būt telefona zvani, varētu būt kaut kādas bukletes, avīzes, ko var izsūtīt tiem cilvēkiem arī pa pastu, piemēram, uz mājām. Kāpēc vispār saņemt vakcīnu pret COVID-19 vīrusu ir svarīgi un jo īpaši senioriem tas ir svarīgi? Tad varētu, es saprotu, ka šeit noteikti var daudz runāt par blakus slimībām un tā tālāk. Jā, protams, seniori, es uzskatu, ka principā visi seniori ir riska grupā. Daudz seniori man saka, ka man nav nekādu blakus slimību, jā, man ir vecums, bet es esmu vesels un man ir stipra imunitāte. Runājot par imunitāti, pat ir iespējams, ka seniors tiešām nekad savā dzīvē neslimoja ar infekciju slimībām, bet Covid ir īpašs vīrus, jauns vīrus. Un neviens, ne jauns cilvēks, ne seniors īpaši nevar zināt, kā viņu imunitāte uzvedīsies tieši cīņā pret Covidu. Un, protams, 70-80 gados cilvēks, ja pat viņš jūtās labi, ja pat viņam nav nekādu īpašo slimību simptomu, tas organisms, orgāni, tāpat jau vairs nav tādi kā 20 gadu vecumā. Un runājot par blakus slimībām, daudzi seniori pat nezin, varbūt par daudzām blakus slimībām, kas viņiem varētu būt īpaši tie seniori, kuri dzīvo vieni paši, dzīvo laukos, un viņi varbūt domā, ka kaut kādi reiboņi, vājums, elpas trūkums, tas jau ir vecums, bet nekādu slimību man nav. Bet tad viņus sāk izmeklēt, īpaši, ja viņi saslimst ar Covidu, viņus izmeklē padziļinātāk un atklājas, ka tur ir hipertenzija, tur ir sirds maspē, tur ir cukura diabēts, bet no sākuma, kad cilvēks tikai iestājas, viņi saka, es esmu vesels, man nekā nav, viņš vienkārši nav izmeklēts. Ar kurām blakus slimībām varbūt vairāk vajadzētu uztraukties, kuros gadījumos Covid varbūt tad ir nežēlīgāks pret cilvēku? Protams, es domāju, ka visi zina, ka jo smagāka blakus slimība ir, jo smagāka varbūt Covid gaita. Protams, tie ir pacienti ar onkoloģiju, ar iedzimtiem, tādi arī ir imundeficītiem, pacienti pēc orgānu pārstādīšanas. Un tie ir tādi smagākie gadījumi. Tie pacienti, es domāju, ka viņi zina, viņi apzinās, ka viņiem tas Covid risks ir liels un viņi ir vakcinēti. Bet es tad vairāk gribētu parunāt par tām slimībām, par kurām varbūt cilvēki neizdomājas. Piemēram, ļoti smaga Covid gaita ir pacientiem ar visām kardiovaskulārām slimībām.
ar to pašu arteriālo hipertenziju. Bieži cilvēki saka, man normāls spiediens ir 150 uz 90. Tas nav normāls spiediens. Tas, ka viņu organisms jau ir adaptējies un nu, jūtas labi ar tādu spiedienu, tas nenozīmē, ka tas spiediens ir normāls. Orgāni tāpat cieš no tāda spiediena, un tad cilvēki ar spiedienu paaugstinātu saslimst ar covidu, un viņiem dekompensējas sirds. Tad ir bojāts plaušas, ir bojāts sirds, divi vitāli svarīgi orgāni, un tad covid gaita ir ļoti smaga. Tāpat ir ar pacientiem ar aritmiju, kuri varbūt jūt kaut kādu sirdsklausu pārsitienus, bet īpaši nekad nav versušies pēc palīdzības, neko nav ārstējuši. Un, nu, ja sirds darbojas neritmiski, plaušas ir bojātas, protams, visa organisma apasiņošana ir ļoti traucēta, un nu, tādiem pacientiem arī covid gaita ir ļoti smaga. Vēl pacienti, kuri mēdz teikt, ka es esmu vesels, man nav nekādu risku, ir pacienti, kuri lieto alkoholu un smēķē. Nu, viņi neuzskata to par kaut kādu saslimšanu vai riska faktoru, bet principā alkohola atkarība un nikotīna atkarība ir slimības. Nu, ārstē arī tos pieskaita pie slimībām, jo, protams, gan nikotīns, gan alkohols bojā nu, sirdi, bojā plaušas, bojā visus asinsvadus, visus orgānus. Un, principā jau pacientu, kurš smēķē, kurš lieto alkoholu, arī var pieskaitīt pie pacientiem ar blakus slimībām. Un vēl es domāju, ka visi ārsti piekritīs man, ka tāda blaku slimība, par kuru nerunā, bet kas ietekmē covidu ļoti, ir liekais svars. Adipozitāte tā arī ir saslimšana. Ja? Un pat grūti pateikt, kāpēc, bet adipoziem cilvēkiem covid gaita mēdz būt nu, neprognozējami smaga. It kā pacientam nekādu īpašu simptomu nebija, pat nebija neliela temperatūra, pat vecums varētu būt kaut kā 40-50 gadi, bet pēkšņi viņi dekompensējas uz covid fonu un neviens nevar saprast, kāpēc. Vienīgais, ko mēs zinām, ka viņiem nu, no tādām saslimšanām varbūt bija tas liekais svars. Jā. Ir arī daudz dzirdēts par cukura diabētu vai arī tajos gadījumos covid gaita ir smagāka kā pārējiem? Jā, protams. Cukura diabēts ir slimība, kur principā ietekmē imunitāti un visas infekcijas pacientiem ar cukura diabētu norīt ļoti smagi. Jā. Bet par to es domāju, ka nu, jau ir diezgan runāts, tāpēc es varbūt neuzsveru. Bet, protams, jā. Arī cukura diabēts ļoti dekompensēs uz covid fonu. Nu, it kā pacienti jūtās labi, viņi lietoja cukura diabēta terapiju un it kā nebija problēma, bet tad viņi saslimst ar covid. Un, piemēram, no tabletēm pret cukura diabētu viņiem ir jāpariet uz insulīnu jau, jo ar tabletēm nepietiek. Kā jums pieredze rāda, varbūt, kura vecuma posma pacienti nonāk vairāk slimnīcā un tā slimības gaita ir tāda, ka paši netiek mājās galā? Ļoti daudz pacientu nonāk vecuma grupā 60+, un principā, ja pacients ir 70+, ja viņš atbrauc uz slimnīcu un viņam ir, nu, piemēram, neliels klepus, neliela temperatūra, īpaši nekādu sūdzību nav, īpaši nekādu slimību, ka viņš saka, nav, īpaši nekādus medikamentus nelieto, bet ir 70 gadi, mēs tāpat cenšamies ielikt slimnīcā, ja, protams, ir vieta. Jo, kā es jau teicu, pats vecums par sevi jau ir diezgan liels riska faktors. Un jā, pajautāšu arī, vai tie pārsvarā ir vakcinēti vai nevakcinēti, tomēr seniori un arī pārējās grupas. Es arī sekoju visiem datiem SPKC, kur pasaka, cik ir vakcinēto, cik ir nevakcinēto, saslimuši, cik ir miruši. Bet vot es, kad strādāju, es gan neredzu vakcinētos. Nu, es tiešām neredzu vakcinētos. Es zinu, ka tādi ir. Ja? Es neapšaubu, ka vakcinētie, protams, īpaši seniori, viņi var arī saslimt. Ja? Bet viņiem tā slimības gaita ir vieglāka, viņiem ir nu, neliels iesnas, neliels klepus, neliela temperatūra. Viņi ārstēs pie ģimenes ārsti, viņi vienkārši nenonāk līdz manīm. Ja, tāpēc es viņus īpaši neredzu. Uzņemšanā varbūt es redzu dažus vakcinētos, kuriem ir liels vecums, un viņiem vienkārši, nu, cilvēkiem vecumā arī vakcīna mēdz nebūt tik efektīva, jo viņiem imunitāte tas antivielas jau neproducē arī bieži tik labi. Bet nodaļā vakcinēto ir ļoti maz, un runājot par mirstību vakcinētiem, es pat esmu par šito runājusi ar kolēģiem. Nu, daži kolēģi varbūt ir redzējuši dažus pacientus, kur tiešām bija vakcinēti, un kaut kādu iemeslu dēļ, varbūt kaut kādu tiešām imundeficīta dēļ, kāpēc neizstrādājas tas antivielas pēc vakcīnas. Nu, tiešām skaitās, ka cilvēki ir vakcinēti, bet tomēr nomira no covida. Nu, jā, tāda pieredze bija dažiem maniem kolēģiem, bet man pašai pat nebija tādas pieredzes. Visi nu, manā praksē, kuri bija nomiruši, bija nevakcinēti.
Jūs jau minējāt arī par to, ka tomēr Latgalē nedaudz atpaliek vakcinācijas senioru aptverē, un daudz vēl ir pie tā jāstrādā pie pirmreizējās vakcīnas, bet šobrīd arī jau daudz runā par balstu vakcīnu. Kā jūs redzat, cik aktīvi seniori uz to atsaucas? Nu, tas arī ļoti dažādi. Es teiktu tā, tie, kuri jau ir vakcinējušies un tie, kuri saprata to īsto iemeslu, kāpēc ir jāvakcinējas, kāpēc tas ir jādara, kuri tam izgāja cauri, saprata, ka nu, nekā traka nav, tā ir tāda pati pote kā gripa, kā tuberkulozes difterī, nu, ko taisīja cilvēki vienmēr. Viņi jau arī taisīs balstu vakcīnu. Jā, varbūt dažreiz tikai pietiek nu, paskaidrot, kāpēc tas ir vajadzīgs. Jā, nu, man patīk teikt, ka Covid ir tāds dusmīgāks, agresīvāks gripas radinieks. Jā, tas arī ir respiratorējs, sezonālais vīrus. Viņš arī ātri mutē, tā kā gripa. Un līdzīgi kā gripa, nu, tā drīzāk būs kaut kāda sezona vakcīna, kur ik pa laikam vajadzēs taisīt nu, vēl vienu poti. Jā. Un tad cilvēki saprot un viņi iet uz balstu vakcīnām. Un nesen runājot ar kolēģu, kuri arī darbojas vakcinācijas punktā, viņi teica, ka principā tagad lielāko daļu no rindas veido tieši cilvēki, kuri grib balstu vakcīnu, nevis pirmreizējo vakcīnu. Nu, grūtāk ir ar cilvēkiem, kuri vakcinējas, teiksim tā, ne veselības iemeslu dēļ, jā, kuri gribēja turpināt strādāt, iet uz veikaliem un tāpēc ir vakcinējušies, viņi tagad ir dabūjuši to Covid certifikātu un visi viņi nekādu balstu vakcīnu vairs negrib. Es domāju, ka ar tādiem cilvēkiem nu, kaut kas process ies uz priekšu, kad tiem certifikātiem parādīsies derīguma termiņš. Ko jūs varbūt sakāt tajos gadījumos, kad seniori, arī mēs paši esam dzirdējuši, ka viņi atsakās vakcinēties, jo dzīvo, kā minējāt, arī viensētās, kaut kur tālu no pilsētām, nekur īpaši nedodās, un tad viņi uzskata, ka Covid jau nu viņus nenoķers un pie viņiem neatnāks. Kā varbūt tad mudināt to, cik tas ir pareizi vispār domāt šādi vai nepareizi? Un... Nu, tur ir dažādi varianti. Cilvēki, ir cilvēki, kur tiešām, nu, viņi dzīvo pa mājām, viņi veselības stāvokļa dēļ nevar baigi kaut kur iziet ārā, jā, viņi dzīvo viensētā, bet kaut kur, ja viņi dabū pārtikas produktus. Bieži pie viņiem brauc radinieki vai kaut kādi apurpētāji, sociālie darbinieki, kuri palīdz mājās, palīdz viņiem sakārtot veselību, pagatavot pārtiku. Un tie cilvēki negribot var atnest covidu. Vai, nu, piemēram, tiem cilvēkiem, radiniekiem, covids var būt asimptomātisks, jā, jauniem cilvēkiem. Bet viņi var to, diemžēl, pārnēsāt un atvest tai omītei. Jā, un viņi var saslimt smagi. Tas ir viens variants. Vēl viens variants, ko es bieži redzu slimnīcā, kad diemžēl tiešām tā gadās, ka cilvēks dzīvo viens pats un pie viņa arī neviens īpaši nebrauc. Un viņš dzer ūdeni no krāna, et kaut kādu maizīti, mēnešiem tā diemžēl gadās. Un kāpēc tādi cilvēki saslimst ar covidu? Nu, tāda dzīves veida dēļ viņiem bieži dekompensējas vitādas hroniskās kaites, ja? Vai viņiem piemetās insults, vai viņi nokrīt salauz kāju. Un tad viņi nokļūst slimnīcā. Bet, diemžēl, kā mēs censtos, tagad gan neatliekamas medicīnas palīdzības mašīnas, gan poliklīnikas, gan slimnīcas arī ir vietas, kur var dabūt covidu. Ja? Nu, protams, visi epidemioloģiskie pasākumi tiek ievēroti, bet tāpat tas ir vīrusiņš un nekad nevar būt pārliecināts, ka jebkura vīrusa daļiņa ir iznīcinātos tiem pašiem rentgena aparātiem, kurus lieto visus datortomogrāfijas kaut kur gaisā. Nu, protams, covidu var dabūt slimnīcā, ja? Jo tagad pie mums Rēzeknē slimnīca un kaut kādu vienu trešdaļu visu pacientu veido covid pacienti. Un tad vat tādus cilvēkus atved, jā, viņi tiešām nekur nebija kontaktējuši ne ar vienu gandrīz. Tieši tāpēc viņiem tā veselības stāvoklis ir tik slikts, ka viņu stacionē un slimnīcā daži ir tā nejauši dabū covidu un tad vēl virsū savai slimībai viņiem ir covids un nu, tas ir ļoti slikti. Noteikti pie slimnīca arī ir bijuši tie stāsti, kas nav vakcinēti un pēc tam saprot, cik tā slimība ir nopietna. Un pēc tam nav tā, ka nožēlo, ka nav bijuši vakcinēti, pieņemsim. Tā ir gandrīz katram, kurš ir nevakcinēts un ir saslimis ar covidu. Viņi, protams, šausmīgi nožēlo un viņi arī saka, es izveseļošos, es esmu pat pārslimojis covidu tagad, es izveseļošos tik līdz varēs, es iešu uzreiz taisīšu vakcīnu. Un pats bēdīgākais, kad es tādu stāstu esmu dzirdējis no cilvēkiem, par kuru mēs jau nu, visi ārsti saprotam, ka viņš diez vai izveseļosies. Jā.
Varbūt vēl arī no pieredzes, kā vispār ir, arī jau iepriekš jums jautāju aizkadrā, bet kā ir strādāt šajā Covid nodaļā, redzēt šo slimības gaitu, kas ir tas, kas ir jums kā ārstiem varbūt arī smagākais? Jā, tas ir smagi. Man ir ļoti smagi redzēt pacientus, kuri, tas ir raksturīgs Covidam, kuri ātri pēkšņi paliek sliktāki, dekompensējas. Nu, mēs to saucam par dekompensāciju. It kā pacients bija kontaktējams, viņš ar jūs runāja, stāstīja, par ko viņš pārdzīvo, kā viņam iet, un jūs tā kā pa to ilgu laiku, kad viņš jau ir slimnīcā, jūs sekot līdzi viņas veselības stāvoklim, jūs priecājaties, ka viņš jau paliek labāk, analīze paliek labāks, un tad pēkšņi vienā naktī jums zvana no Covid nodeļas, ka jāatskrien, un jūs redzat, ka tam pacientam viss viņš vairs nekontaktē. Viņam vajag neinvazīvo plaušu ventilācijas. Tas tiešām notiek 5-10 minūšu laikā. Un, nu, mēs pat nezinām bieži, kāpēc pēkšņi palika slikti. Un tad, kad ja notika tāda pēkšņa pasliktināšanās, tad ļoti, ļoti grūti to cilvēku jau atgriezt atpakaļ. Tas ir ļoti smagi, kad jau mēnesis divi gāja uz labo pusi un likās, ka būs, cilvēks būs vesels. Un jūs jau gandrīz vai svinēt to un pēkšņi divu dienu laikā viņš aiziet. Tas ir ļoti smagi. Bet sanāk, ka iepriekš bija tās kritiskās pirmās 7-10 dienas laikam, kad runā medijos, bet jūs arī teiktu, ka līdz ar to pat pēc vairākiem mēnešiem būtu tās kritiskās dienas. Teiksim tā, tās 10 kritiskās dienas ir ambulatoriem pacientiem. Nu, piemēram, ja pacients atbrauc uz slimnīcu trešajā dienā un jūtas labi. Nu, viņš saka, ka es jūtos labi, bet mēs vienmēr sākam, ka nu, katru dienu jāpiezvana ģimenes ārstam, jāpasaka, kā jūs jūtaties, jo tiešām uz 10. dienu var palikt sliktāk un tad jābrauc atpakaļ uz slimnīcu. Bet tie, kuri jau ir nokļuvuši slimnīcā, kuriem jau bija palicis tik slikti, ka tiešām vajag uz slimnīcu, viņi var dekompensēties jebkurā brīdi pēc diviem ārstēšanas mēnešiem. Diemžēl. Mm-hmm. Kā ir ar tiem, kas nokļuvuši slimnīcā, vai viņi vienmēr visi zina, kur ir inficējušies ar COVID-19, vai joprojām ir daudz tādu, kuriem nav nejausmas, kur viņi šo vīrusu ir noķēruši? Daļa zina, ka viņi bija kontaktpersonas, kaut kur ar kolēģiem vai ar ģimeni, bet liela daļa tiešām nesaprot, un man nesen bija gadījums sieviete nokļuva slimnīcā citu iemeslu dēļ, un viņai nejauši atklājas Covid, un tad viņa saprata, kā jā, īstenībā arī temperatūra bija, bet es tā nepievērs uzmanību, un tad viņa stāsta, ka viņa dzīvo viena pati, viena sētā, un viņa, ir, tā kā, viņa saprot, ka vīruss ir bīstams, un tāpēc viņa pat nekontaktē radiniekiem, radinieki atbrauc un atstāja viņai pārtiku ārpus mājas, tā ir tāda bezkontakta pārtikas piegāde. Un tad viņa viņu paņem, un viņa tāpat ir dabūjusi Covidu. Un viņa tiešām nesaprot kādā veidā, jo viņa dzīvo arī viena, bet, nu, kā mēs atceramies, Covids arī var palikt uz virsmām, un ticamāk tad varbūt uz tas pārtikas kastes, uz produktiem, uz iepakojumu bija tas vīrusa daļiņas, kuras var saglabāties par dienām, un tādā veidā viņa varēja arī dabūt Covidu. Ka jā, tādu ir diezgan daudz. Mēs arī turpinām, pirms es uzdošu nākamo jautājumu, ieklausīsimies Rēzeknes noda iedzīvotājas Intas pieredzes stāstā, kā viņa pārslimoja vīrusu COVID-19. Jāpiebilst, ka Inta arī ir starp tiem, kas nezina, kur ir dabūjusi šo vīrusu, un sieviete jau ir sasniegusi senioru vecumu. Tāpēc to, ka slimības gaita viņai bijusi salīdzinoši viegla, viņa dēvē par dieva dāvanu. Man līdz šim nav saprotams, kur man varētu būt tas cēlonis, jo es aizbraucu nodot kārtējo testu, un tas man bija jāveic katru piekdienu, lai es pirmdien varētu strādāt. Sestdienas rīts, es pamodos, es jūtu, ka man ceļas temperatūra. Bet man arī nekādu citu paziņu nebija, bet temperatūra man var celties no jebkā. Es arī tā padomāju, un pēc tam pusvienos dienā man zvana no Rīgas. Tā un tā, es runāju ar to un to, jums ir pozitīvs Covid tests. Un tad es sabirku psiholoģiski, un to jūta arī jautātājs telefona otrajā klausulē. Un viņa man tā teica, jūs nomierinieties, jūs neesat pirmā. Mani nomierināja to, ka palieciet mājās. Uzreiz bija doma, kas man kaut ko atnesīs, jo es esmu viena. Es nekur nedrīkst iet. Un vēl
cilvēks, kurš ļoti, ļoti paklausīgs. Ja man ir jāsēž mājās, es sēžu. Ja es nevarēju iziet ārā, nevarēju. Es gāju pēc malkas pus 12 uz naktī. Trīs dienas man bija temperatūra 38,5. Un tā es trīs dienas dzēru šo karsto tēju, medu, ķiploks. Un turpināju stiprināt savu imunitāti. Elpoju sodas ūdeni, karstu inhalāciju. Tāpat Inta mums atzina, ka pēc pārslimošanas ļoti rūpīgi pārbaudīja savu veselības stāvokli, kā rezultātā tika atklāts, ka asinīs ir nedaudz pazemināts skābekļa līmenis. Kā ir citos gadījumos, citiem senioriem, varbūt kādas ir šīs pārslimošanas sekas un cik ilgi ar tām vēl nākas cīnīties? Pirmkārt, plaušu funkcija atgriežas normāli ļoti, ļoti ilgi, daudziem mēnešu laikā, daudziem pat gadu laikā. Tā plaušu funkcija vairs nav tāda, kā bija. Tas ir paliekošs elpas trūkums, nespēja veikt fiziskās aktivitātes, veikt pat ikdienas darbus, galvas reiboņu, pat samaņu zudumi, kur paliek pēc Covida, jo plaušas atjaunojas ļoti pakāpeniski, bet dažiem cilvēkiem tā plaušu funkcija vairs nekad nebūs tāda kā pirms Covida. Un, kā es jau minēju, visu citu hronisko slimību dekompensācija. Covids jau ir pārslimots, bet tad cilvēkam sāk lēkāt asinsspiediens. Viņš vairs nevar nokontrolēt cukuru ar tabletēm, viņam vajag insulīnu. Viņam parādās sirds mazspējas simptomi, visādas tūskas, vēl papildus elpas trūkums, sāpes krūtīs. Ļoti daudz dažādu simptomu, kas var būt pēc Covid pārslimošanas, kas arī ir bieži parādās aritmijas. Vai arī cilvēkam kaut kad bija aritmija, viņa bija pazudusi un pēc Covida parādās atkal. Tā kā pēc Covida cilvēki vairāk cīnās pat ne tikai ar Covid sekām, bet ar citām savām slimībām, kas agrāk tā kā bija miera stāvokli un tagad ir pamodušās pēc Covida. Un arī daudziem pat jauniem cilvēkiem parādās simptomi, kuras ir ļoti grūti pateikt, no kurienes un kas tie ir par simptomiem. Ļoti bieži uz uzņemšanas nodeļu īpaši brauc pat jauni cilvēki ar galvas reiboni, ar elpas trūkumu, ar kaut kādām sāpēm, ar artrītiem, nervu sistēmu slimībām. Pēkšņi parādās kaut kādas trauksmes, panikas lēkmes, depresijas. Un cilvēki tiek izmeklēti un nevar saprast, no kurienes tas ir. Vienīgais, ko viņi var pateikt, ja es nesen biju pārslimojis Covidu. Tā kā mēs to tādus simptomus arī uzskatām par Covid sekām. Varbūt, kā jūs ieteiktu, kā speciāliste līdz takus vakcinācijai vēl stiprināt savu imunitāti? Ko darīt, ko lietot, kādas varbūt vitamīnas vai kaut ko tādu? Principā jēdziens stiprināt imunitāti varbūt nav tāds līdz galam pareizs, jo mums ir tāda imunitāte, ar kādu mēs piedzimām, tā ir ģenētiska un ļoti grūti viņu nostiprināt, bet tas, ko mēs varam darīt un ko vajag darīt, ir neļaut imunitātei pazemināties. Un ieteikumi ir ļoti vienkārši, veselīgs dzīvesveids, sabalansēts uzturs, fiziskās aktivitātes, pat senioriem, kuri varbūt darbojas tikai pa mājām, kaut kāda neliela vingrošanās, tas arī ļoti palīdz. Miega režīms, miega higiēna un arī kopēja higiēna, alkohola lietošanas atmešanas, smēķēšanas atmešana, vakcinācija arī pret citām slimībām, piemēram, pneumokokiem, gripu. Un runājot par imunitātes stiprināšanu, tagad ļoti, ļoti iesaka lietot D vitamīnu. Pirms pāris gadiem jau tika atklāts, ka D vitamīns ietekmē ne tikai kaulus, kā agrāk uzskatīja, bet tas ir tā kā vairāk ne vitamīns, bet hormons, kurš ļoti ietekmē mūsu imunitāte, stiprina imunsistēmu. Un tagad cilvēkiem arī ar Covidu, kuri jau ir saslimuši, iesaka lietot lielās devās D vitamīnu, un pat daudzās valstīs ir D vitamīns ir iekļauts Covid ārstēšanas vadlīnijās. Tā kā tas ir tiešām tas, ko vajag darīt, pārbaudīt savu D vitamīnu, un ja ir par zemu, zemāk pat 40-50 jau var sākt lietot D vitamīnu papildus. D vitamīns ir tiešām, kas mums laikam visiem trūkst. Jā, Latvijā tiešām visiem. Paldies jums liels par veltīto laiku šī vakara sarunai. Paldies skatītāji arī jums, ka bijāt kopā ar mums. Tiksimies nākamreiz, kad mūsu raidījuma tēma būs bērnu vakcinācija pret Covid-19.